18. janvārī valsts prezidents Raimonds Vējonis ar kundzi Ivetu Vējoni devās reģionālajā vizītē uz Daugavpili. Tās laikā valsts prezidenta kundze iepazinās ar Daugavpils pirmskolas izglītības iestādēm un Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolu Saules skolu, kas šogad atzīmēs savu pastāvēšanas simtgadi. Pagājušā gadsimta 20. gados Saules skola tika izveidota kā tāda Latgales kautsmīna, kur meitenes mācījās gan šūt, gan apģērbs, modelēt, gan mājturību. Šī bija tāda sieviešu arodskola, kura bija ļoti populāra, un tās dibinātāja biedrība Saule, zināmā mērā, ir arī tāda Latgales kultūras veicināšanas biedrība. Un tā jau 25 gadus šī skolā mācās topošie mākslinieki un dizaineri. Tātad mēs esam vidusskola, kura piedāvā 6 dizaina izglītības programmas, un skolas sastāvā ir arī bērnu mākslas skola, kura piedāvā programmu vizuāli plastiskā māksla. Pēc pamatizglītības ieguvis Saules skolā iespējams papildināt savas zināšanas kādā no 6 dizaina specialitātēm – reklāmas, interjēra, foto, koka izstrādājumu, tekstila izstrādājumu vai arī apģērbu dizaina jomā. Savukārt ar vidējo izglītību 2 gadu laikā Saules skolā iespējams apgūt arī aktieru profesiju teātra mākslas izglītības programmā. Saules skolā šinīs 25 gados mēs esam apzinājuši, ka ir apmēram 500 audzēkņu beiguši skolu. Es domāju, ka tas pamats, ko sniegus, ir dizaina skola, viņiem ir noderējis dzīvē jebkurā gadījumā. Māca ne tā kā parastās skolās, bet praktiski. Visu laiku kaut kas interesants saistīts ar rokam, kaut ko taisīt. Mēs paši varam izdomāt un realizēt. Var piedalīties pašpārvaldē, kur mēs nodarbojamies arī skolas dzīvē. Mums tagad būs 100 gadu jubilejs. Mēs tagad idejas kaut kādas meklējam, kā varētu viņu apsveikt. Mēs esam ļoti pateicīgi, ka gan tanī laikā, kad skola tika atjaunota 90. gados, gan vēl līdz šai dienai Daugavpils pašvaldība uztur gan skolu materiāli, gan nodrošina tehniskā personāla apmaksu, gan arī mūsu morāli atbalsta visos projektos un iecerēs, ko Saules skola ir izdomājusi. Šeit ienākot te galda tāds radošs gars. Šeit bērniem, es domāju, ir ļoti liela iespēja, un skola pat ir ļoti liela, gaiša, skaista. Es domāju, ka te ir labi gan skolēniem, gan pedagogiem. Skolā es novēlētu, lai būtu radoši bērni, ar vēlmi mācīties, izzināt un turpināt šo darbu. Un pedagogiem, protams, lai viņi varētu savas zināšanas nodot skolēniem. Skola ir izvirzījusi mērķi kļūt par profesionālās izglītības kompetences centru kultūra izglītībā. Tas nozīmē, ka mēs būsim ne tikai vidusskola, bet arī skola, kur ir iespējams apgūt mūža izglītības programmas, kur ir skola, kas ir reģiona mākslas izglītības metodiskais centrs. Līdz ar to arī šobrīd veidojot šī kompetences centra programmu, mēs esam ievērojuši šos uzstādījumus un esam arī jau tikuši tik tālu, ka esam iesnieguši pieteikumu kompetences centram. Ceram, ka šī gada pirmajā pusgadā mēs arī šo statusu saņemsim. Un esam arī izstrādājuši būvprojektu, kā mēs redzam šo kompetences centra ne tikai teorētisko, bet arī praktisko vīziju. Un praktiskā vīzija ir tāda, ka šis kvartāls Daugavpils vēsturiskajā centrā tieši pie Daugavas starp muzeja un Saules ielām kļūtu par šādu mākslas izglītības centru, kur vienā teritorijā atrastos gan vidusskola, gan bērnu mākslas skola, gan dienesta viesnīca, gan arī radošo industriju inkubātors.